un plūdos cietušajiem palīdzēt vēlas daudzi. Rēģējot uz lielo ziedotāju skaitu, Latvijas labdarības organizācijas pagarinājušas ziedojumu punktu darba laiku. Tā Rīgā Ventspils ielā biedrības Tavi draugi noliktavā Hersonas plūdos cietušajiem var ziedot līdz pat 9:00 vakarā. Īpaši nepieciešamas ir laivas, gumijas, zābaki, teltis, segas un pārtika, arī barības suņiem un kaķiem. Savukārt portālā Ziedot LV visu diennakti var pārskaitīt naudu, par ko tiks pirkti ģeneratori un citas vajadzīgas lietas. Turpināja Kīnce. Kadri no Hersonas apgabala neatstāja vienaldzīgus daudzus. Ventspils ielā Rīgā, kur darbojas biedrības Tavi draugi aktīvisti, ziedošana, lai palīdzētu plūdos cietušajiem, rit tik aktīvi, ka pat pagarināts darba laiks. Milzīgs pārdzīvojums, vēlreiz par to, kas notiek, bet strādājot un nedomājot par to, kas ir tur, bet domājot par mūsu pienākumiem, ir tiešām patīkama sajūta par to, kad ir arī no ziedotāja puses, no mūsu atbalstītāja puses ir arī tāds jūtams otrais vilnis. Visi atsaucās, mēs saņemam gan finansiāli ziedojumus, gan ir tiešām jūtam plūsmu šeit ar ziedojumiem. Mēs atkal esam pagarinājuši darba laiku līdz, visu laiku strādājam līdz 6:00, jo vakarā tiešām vairs neviens nenāca, bet tagad esam pagarinājuši darba laiku līdz 9:00, jo tā plūsma ir visas dienas garumā. Skatāmies visu, kas ir saistīts ar makšķerēšanas lietām uz upes. Tātad, kam ir palikušas kādas laivas, pārbaudiet. Nu, ja jums ir, ka varbūt viņas jums nav nepieciešamas, laivas mēs ņemsim. Šobrīd cilvēki evakuojas ļoti slikti, viņi ļoti visi grib palikt savās vietās, tātad viņi izvēlās palikt netālu no savām mājām un viņi dzīvo teltīs. Tātad arī teltis, ja jūs atrodat teltis, droši nesiet teltis. Tieši tāpat palīdzība nepieciešama kaķiem, suņiem un citiem dzīvniekiem. Jau saņemti pirmie barības ziedojumi un dzīvnieku barību noteikti var ziedot vēl. Visādi higiēnas priekšmeti, konservi, viss vienmēr tas noder, jo tagad jau atnāca pieprasījums ar pārtikas pakām, jo tos cilvēkus, kas domā neevakuojas, viņas vēl papildu saka evakuēt, viņi dzīvo teltīs, skolās, slimnīcās un viņam kaut kas jādod ēst. Arī Ziedot LV var ziedot līdzekļus plūdos cietušo reģionu atbalstam. Ir divi veidi palīdzības nepieciešams. Viens ir tiem iedzīvotājiem, kas ir evakuējušies, kas ir vienā naktskreklā izskrējuši, kuriem visa iedzīve atkal ir jau otrais pazudus, jo Hersonā mēs zinām, ka cilvēki atnāca atpakaļ pēc deokupēšanas un sāka dzīvot. Tagad tur nav nekā, ne bērniem drēbītes, ne kuru pagatavot ēst, ir atslēgta elektrība. Tā ir viena veida palīdzība, un tāda lielāka palīdzība vajadzēja vietējām administrācijām, atsūknēšanas iekārtām, lieliem ģeneratoriem, tas, kas nodrošina tādu infrastruktūru. Mēs pašlaik tieši uz to arī koncentrējamies, uz tādām lielākām lietām. Paldies ziedotājiem, ļoti liela atsaucība. Es domāju, mēs to varam. Pirmās palīdzības krāvas no Latvijas uz plūdu apgabaliem dosies jau nedēļas nogalē. Aiki Incīns Ivans, Latvijas televīzija.